iespēcīgs un daudzsološs ar savu redzējumu un atšķirību mākslinieciskajās izpausmēs. Tā raksturojums gleznotājs Ivars Veigurs, kura darbi šobrīd skatāmi Madonas bibliotēkā. Izstādes atklāšanā, kas vienu vietu pulcēja viņa draugus un talanta cienītājus, nemitīgi tika uzsvērta šīs mākslinieka darbus raksturojušās nianses. Viņš ir stiprs, spēcīgs, arī krāsas ir tādas spēcīgas, piesātināti toņi. Ar to, es domāju, viņš ir atšķirās no citiem. Ja sievietes ir tādas vieglākas, tad nevars ir spēcīgs. Izstāde ir kā sava veida atskats uz 15 radošajiem darba gadiem, kas aizvadīti mākslinieces Līgas Kalniņas vadītajā tautas tēlotāja mākslas studijā Madona. Kā uzsver Līga, Ivars ir nevien īpašs cilvēks, kurš prot un dara tik daudz un atšķirīgas lietas, bet arī mākslinieks ar savu savdabību. Viņam ir savs kolorīts, pavisam atšķirīgs. Uzreiz var pateikt, ka vīrietis glaznoja. Spēcīgi, reizē vīrišķīgi. Viņam ir kaut kāda iedzimta sajūta par tonālu attiecību un arī par krāsu attiecību. Viņam ir sajūta. Viņš gandrīz vienmēr uzliek pareizā tonālā attiecībā to, ko viņš glazno. Ar krāsām dažreiz netik ļoti. Bet es, ja viņam būtu tik vairāk laika, un es ceru, ka būs, jo viņam vēl tikai 45, nākošos 5 gadus viņš varētu saņemt un ļoti glaznot. Kā atklājās sarunās mīlestību uz mākslu un pirmās talanta izpausmes Ivarā pamanītas jau pavisam agrā bērnībā un skolas gados. Gan viņš ejot bērnu dārzā, ja, jau audzinātāji teica, ka vajag virzīt uz tādu, ja, un arī skolā sākiet tur arī to pašu man zīmēšanas stundās. Un tad pirmās viņš kā tikai brīzt bija, tā viņš zīmēja karikatūras. Skolā jau man padevās. Es tam visādas karikatūras zīmēju un tā, vairāk ar tādu ķēmošanos. Bet man patika jau, jā, zīmēt uz kaut ko. Tā nopietni jau, nu tad kaut kas man pierunāja. Es to studiju aizietu uz 15 gadiem. Aizie pamēģinu, tā kaut kā sāku un iepatikās. Uzsākot darbību studijā, tev ik brīdis brīvā laika tiek veltīts gleznošanai, lai gan patiesībā brīvā laika viņam ir pavisam maz, jo pērn, iepazīstot Ivaru kā vienu no šova parasti neparastiem madoniešu dalībniekiem, atklājās viņa tik daudzšķautņainā personība, no mēbeļu galdniecības, kas apgūta skolas laikā, līdz ikdienas darbam miesniekam, pavidurodot laiku arī mūzei. Man patīk, ka savu laiku, ja brīvot, cik ir brīz, tik viņš velta, ja, tai gleznošanai. Kas varētu būt viņa mūze? Kur viņš smeļas iedvesmu? Es nezinu. To viņam jāprasa. To viņam jāprasa, jā, bet viņam gleznot ir paticis tiešām no bērnības. Kas ir tas mīļākais, ko vislabāk patīk tomēr gleznot? Pilsētas, namiņi. Kaut kas tāds patīk vairāk, bet nu vajag jau visu kaut ko pamēģināt. Gribas arī portretus pamēģinu, grūti, gribas pārvarēt sevi kaut kā, nu, ja nesanāk. Kaut kas nesanāk, gribas izdarīt tā, lai sanāk. Arī šobrīd radušās jau pāris ieceres, kas pavisam inovatīvā un neierastā veidā solās tapt pavisam drīzā nākotnē. Kā atklāja Ivars, mūza nereti apmeklē esot pieredzes braucienos kopā ar studijas biedriem, un arī šoreiz iedvesma rasta apmeklējot Latgales vēstnieku. Gors. Tas man iepatikās Rēzeknē, mēs ar studiju uz Goru aizbraucām, mēs pabraucam kaut kur pa izstādēm, paskatāmies arī citi kodiem. Un tad man iepatikās, jā, tāda tehnika uz dēļiem, uz visādiem skapīšiem un uz kaut kādiem veciem logiem, kaut kas savādāks. Un tās idejas tur var būt dažādas, nu kaut kas jāpamēģina. Doma kaut kāda arī uz metāla kaut kāda. Tur varianti visi sādi. Jāpiebilst, ka līdz ar citiem izstādes darbiem jau pirmā uz koka dēļiem tapusī glezna izstādē Madonas bibliotēkā skatāma līdz 5. februārim.